Labrīt! Labrīt! Esiet sveicināti Dieva mājas dievkalpojumā. Ja jūs nepazīstat to, kas jums sēž blakām, jūs varat iepazīties. Bet esiet sveicināti mūsu iknedēļas dievkalpojumā. Tas ir iknedēļas dievkalpojums, bet tajā pašā laikā ar Dievu neko nevar zināt. Viņam nav tā, rutīna. Viņam rutīna neiestājas. Viņš katru dienu dara kaut ko jaunu. Viņš dod savu žēlstību katru dienu jaunu. Un viņš grib darīt jaunas un labas lietas tavā dzīvē katru dienu. Un prieks jūs redzēt visus. Jūs droši varat ieņemt vietas, kas vēl nav paspējis, kas pie durvīm drūzmējis. Un mēs drīzumā sāksim slavēšanu, bet es gribēju padalīties ar kādu lietu. Jums ir dzīvē tādas situācijas, jau tik tālu aizgājis dzīvē, ka tev ir tik daudz lietas, ar ko tev liekas, tev jātiek galā, jātiek skaidrībā, bet tu pat nezini īsti, ar ko sākt. Ir tāda fīs, kad jums ir tik daudz jautājumu, un jūs riktīgi gribas dzirdēt no Dieva. Un man liekas, ja arī šis ir iknedēļas dievkalpojums mums varbūt, ir labi, ka mēs nākam ar sagaidīšanu. Ka mēs neļaujam sev vienkārši ieiet tajā rutīnā. Būs svētdiena, būs dievkalpojums, dziedāsim, pēc tam kāds runās, pēc tam iesim paēst, pēc tam darīsim vēl kaut ko pēc draudzes. Bet es tiešām ticu, ka Dievs grib sastapties ar jums, ar katru vienu šajā rītā. Un varbūt jums ir kaut kādas lietas arī, kas jums ir aktuālas, kas jums sāp, ar ko jums gribas tikt galā. Un jums riktīgi vajag, lai Dievs runātu. Un es zinu, kad man tā bija. Es ilgu laiku cīnījos ar kaut kādām lietām. Es gribēju saprast par kaut kādām nākotnes lietām, ko darīt, kā būs. Un es nezinu. Pagājušajā nedēļā Dievs atbildēja. Bija kaut kāds vairākas lietas, ko viņš teica, bet viena no lietām bija, kas bija Salmona pamācības 22. Nodaļā un 19. Pantā. Un tur ir teikts, lai tava cerība būtu likta uz to kungu, to es tev šodien atgādinu, tevis paša labā. No vienas puses šī raksturvieta pilnīgi neko neatbild, no otras puses tā man atbildēja uz visiem jautājumiem, kas man bija. Un ir tik labi, ka Dievs atbild. Ne? Un es ticu, ka viņš ir ieinteresēts mūsu dzīvēs. Ka viņš ir ieinteresēts tajās jūsu situācijās. Un ka viņš grib darīt kaut ko. Ka viņš grib darīt kaut ko īpašu. Un vienalga kādi apstākļi. Un arī ja mēs kaut kādas lietas, ir visādi apstākļi, ir visādas lietas, ko citi saka, ir dažāda pieredze mums bijusi. Bet tad, kad Dievs runā, tad tas viss pazūd. Tad nav svarīgi, kādi ir apstākļi vai kāda situācija, bet to, ko viņš saka, tā ir, tā būs. Un liksim savu cerību uz viņu. Vienalga kādas situācijas viņš zina labāk. Mēs redzam kaut kādu daļu tikai no tās situācijas, bet viņš jau redz visu bildi. Un man liekas, ka kaut kādas reizes liekas, kāpēc tik ilgi nāk tā atbilde. Liekas, ka viņam nav svarīgi tikai dot to atbildi,
vienkārši kā tajā saldumā aparātā, tu iemet monētu, tev uzreiz ir tā atbilde. Bet viņš redz daudz vairāk. Un caur to visu, caur visu to lūkšanu, to laiku, ko mēs pavadām mūsu slepenajā kambarī, viņš mūs veido. Un viņam ir svarīgāks ne tikai dot atbildi, bet arī veidot mūsu raksturu un veidot mūsu. Un līdzīgi kā Kristaps vienā no svētdienām dalījās par to mālu, kā podnieks mīca to mālu. Un viņam ir svarīgi mūs izmīcīt, jo viņš nedomā tikai par to vienu lietu, viņš redz vairāk. Viņš zina, kam tevi jāsagato tām lietām, kas tev sagaida nākotnē. Un viņš tev ļoti mīl. Amen? Viņš man mīl. Pasaka sev tā pie sevis. Uzliec rokas sirds. Viņš man mīl. Un viņš grib tev dot labāko. Varbūt tev attiecīgajā situācijā tas neliekas kā labākais, bet viņš zina. Tu esi viņa mīļotais bērns. Un es ir sagaidošu attieksmi. Slavēsim viņu. Ok? Celsimies, pateiksimies, pielūksim. Mīļais debes Tēvs, mēs pateicamies par iespēju būt atkal tavā namā, dzirdēt tavu vārdu, kungs. Bet mēs negribam nākt vienkārši tāpēc, ka ir svētdiena, tāpēc, ka neko citu labāk nav ko darīt, kungs. Bet tiešām mēs gribam no visām lietām, ko mēs varējām šodien darīt, mēs izvēlamies būt šeit, kungs. Mēs izvēlamies būt kopā ar taviem bērniem, ar brāļiem un māsām, kopā tev pielūkt, kungs, slavēt. Un pāri visiem apstākļiem, kas mūsu dzīvē ir, pāri visām situācijām, mēs gribam raudzīties uz tevi. Mēs gribam raudzīties uz tavu atrisinājumu. Un mēs gribam dzirdēt uz tevi, no tevis, kungs. Tāpēc, kungs, mēs noliekam savas dzīves tavā priekšā, kungs. Šajā rītā mēs lūkojamies uz tevi, kungs, un mēs padodamies tev, kungs. Lai tu kā podnieks, lai tu kā mīļošs tēvs un podnieks, kungs, vari mīcīt mūs. Lai tu vari mūs veidot, kungs. Lai tu vari strādāt pie mūsu sirdīm, kungs. Lai mēs varam būt trauki, kungs, ko tu vari lietot savam godam. Lai mūsu sirds ir jūtīgs un mūsu gars ir atvērts, kungs, tev. Un tiešām, kungs, šajā rītā veido mūs un runā uz mums, kungs, jo pāri visām balsīm, kungs, mēs gribam dzirdēt tavē, jo pāri visiem viedokļiem mums svarīgs ir tavs viedoklis, kungs. Paldies tev, kungs, mēs slavējam tev un pateicamies par to, ko tu esi darījis, par to, ko tu dari šodien un par to, ko tu vēl darīsi mūsu dzīvē, kungs. Tev viss slava un gods. Amen. Dienu tu man
ko stāst tiešām par to, ka neatkarīgi no tā, kāds ir laiks, tās, ka tiešām spīd saule vai nespīd, bet tiešām, ka tu esi ar mums un ka tu vienmēr mūs mīli arī kādās situācijās mēs esam, Tēvs. Es tev pasakos tiešām un es tev lūdzu palīdz mums novērtēt tik vienu mirkli, tik vienu dienu, Tēvs, ko mēs dzīvojam, Tēvs, lai tiešām tas laiks, ko mēs pavadam, lai tas nav bezjēdzīgs, Tēvs, bet lai tam ir vērtība tik vienam mirklim, Tēvs, ko mēs pavadam šeit uz zemes, Tēvs, jā. Mums tiešām pasakos par to, ka tu redzi mūsu kļūdas, bet ka tu tās nepiemini, bet ka tās izmaini, Tēvs. Mums tiešām lūdzu, lai šodien mūsu sirds šeit ir atvērtas dzirdēt tevi. Un tiešām, lai mūsu sirds ir mīkstas mainīties, Tēvs. Un lai mūsos nevienā mirklī nav kaut kādas dusmas vai nosodījums vai rūgtums par to, ka kaut kas ir grūti ar tevi, Tēvs. Bet tiešām mēs visu to procesu uztveram. Tas viss ir tavās rokās, jā, Tēvs. Jā. Un pirms mēs dziedam nākošo dziesmu, kas saucās kā bērns, kas īstumā man ir ļoti mīļa un tu, un es zinu, ka vēl kādiem cilvēkiem. Kāpēc? Tāpēc, ka man patīk tas, ka viņi māca to, ka tiešām Dievs mūs visus redz kā mazus bērns, un viņš nepiemina mūsu kļūdas, un bieži vien varbūt mēs paši redzam, ko bērni dar, ka daudz ko nesaprot un kļūdās un krīt un tiešām nesaprot. Bet es atceros bērnībā, kad, nu, principā es biju ļoti paklausīga meitene, bet gadījās kādreiz tā, kad, nu, kaut ko neizdarīju, un tad bija lielā raudāšana, un mamma tur ielika istabā, labi, tiec tur ar sevi galā, un tad nāca atpakaļ lūdzu piedošanu, bet parasti tas bija ļoti grūti. Un tā raudāšana bija vairāk par to, ka, ja mani soda, tad mani nemīl. Un ko tagad es savā galvā domāju, ko es tagad aiziešu no mājām, un tad viņi man mīlēs. Vai, nu, visādas stulbas domas. Bet īstenībā jau mammas mērķis bija izaudzināt un parādīt tās lietas, varbūt, nu, jā, kaut vai to pašu piedošanu kā palūkt. Un parasti jau bija tas, ka ne jau tas, ka viņi nemīlētu. Pēc tam, kad tu tur esi izraudājies un ticis ar sevi galā, tad tu aizēji pie tās mammas palūdz piedošanu un īstumā viņa redz, cik ļoti viņa tev mīl un ka beigās viņa pat tev iedod konču. Man liekas, ļoti līdzīgi ir arī mums ikdienā ar Dievu, kad viņš redz to bildi daudz lielāku. Kāpēc varbūt mēs esam kādās situācijās un kāpēc šķiet, ka ir grūti un ka Dievs mūs nemīl un viss ir slikti, bet tas ir tas process, par ko Māris runā. Varbūt mums ir jāpaskatās sevi un jāspat, kas ir tās lietas. Un, jā, un pēc tam tiešām var sajust to Dievu mīlestību pat vēl vairāk.
Sagatavojas to labāko ceļu, tās, pa kur iet. Un es tev lūdzu, lai tiešām mums nebūtu bailes pa to iet un tiešām iet paļāvībā un sekot tev tās. Un ja ir kaut kādas lietas, kungs, tās, kas mums sevi ir jāmaina, tad tiešām es tev lūdzu, lai tu saskaņo mūsu gribu ar savējo un savus ceļus ar mūsējiem tās. Un tiešām dari mūs visus svētus un tīrs draugs tev. Svētums, pēc tā es ilgojos, svētums man vajadzīgs. Svētumu tu mani vēli saskatīt. Svētums, pēc tā es ilgojos, svētums man vajadzīgs. Sāpīgs process, kad mums būtu jāsaskaņo sava griba ar tavējo, sava sirds ar tavējo, un ka mums būtu jāpārveido savas prāts tās. Es ticu, ka tu tiešām mūs visus redzi kā skaistu zelta trauks, un es tev lūdzu paņēmu prom tās bailes vai tās sajūtas, ka tas ir kaut kas sāpīgs tās. Es tev tiešām lūdzu, lai mūsu sirds būtu atvērta šim procesam. Ejot pie zobārsta, varbūt mums māc ļoti liels bailes, bet cik ilgi mēs varam dzīvot ar sāpošu zobu.
manu sirdi spējīgi sasildīt, kurš manas ilgas spējīgs piepildīt, kurš manas brūces spējīgs izdziedēt, vienīgi tu. Kurš katru kļūdu man ir piedēlīs, kurš manā tumsā gaismu ienesīs, kurš manu sirdi pirmais mīlējīs, vienīgi tu. Pats kungs Jēzu, lai tavas mīlas upe plūst, kas bija pazaudēts.
Es tiešām šobrīd lūdzu par sirds diedināšanu, Tēvs. Ka tas nespēks, tā sāps tiešām, ka tas ir Tavs spēks. Un ka tas ir tas mirklis, ka Tu vari parādīties visvarenākais mūsu dzīvēs, Tēvs. Es Tev pasakos par to, ka Tu smirsi par mums un ka Tu esi žēlsirdīgs Dievs. Es Tev lūdzu, lai tik vienu no mums velc pie sevis tuvāk. Lai mēs savu cerību liekam uz Tevi. Thank you.
tev lūdzu, tiešām dari to darbu šodien šeit, ko tu esi paredzējis. Tev tiešām lūdzu, neļauj mums aiziet projām, nesaņemot to, ko tu esi mums sagatavojis un ko tu gribi šodien dot. Tev tiešām lūdzu pēc brīvības. Brīvības, kungs, iet un darīt. Brīvības nestāvēt. Brīvības nebeigt prom. Thank you.
Tiešām lūdzu, lai tā sajūta ik vienam no mums arī rastos. Un ka tā vieta tavā paspārnē ir tā visciltākā, vismīļākā tās. Thank you.
Paldies, Dāvs, ka Tu esi ar mums. Paldies, ka tad, kad Tu esi ar mums, tad mēs varam nebaidīties. Kā Dāvs teica, man nevajag ne zemes, ne debes, ne zemes, ja Tu esi ar mani. Dāvs, es lūdzu, ka tiešām, ka mēs katrs varam atrast tādu patvērumu, atrast pānu vai to prieku, ka mēs varam būt Tavā tūmā. Un Tu zini, ar kādām dzīvēm, ar kādām domām, ar kādām sirdīm mēs esam atnākuši šeit, un kurš ir atnācis ar priecīgu prātu, kurš ir atnācis un ir noskums, un kur ir grūtības, un kur ir pārbaudījumi. Tās paldies, ka tu zini visas tās lietas. Un paldies, ka pāri par to, ka mēs varam atrast savu mieru Tevī, un ka mēs varam nebaidīties. Nebaidīties no pasaules, nebaidīties no ienaidnieku, nebaidīties no nākotnes, mēs varam atrast mieru Tevī. Mēs lūdzu Tavs, ka Tu šajā rītā, ka Tu runā, ka Tu turpini runāt uz mums, ka Tu dari kaut ko mūsu dzīvēs. Vienalga, vai mēs jūtamies Tu vai tālu Tev, bet es lūdzu, ka mēs tiekam vilkti tuvāk Tev. Ja es esmu Tu pagodināts, es Tu paaugstināts šajā vietā. Paldies, ka Tu esi labs. Paldies, ka Tu dari labas lietas. Paldies, ka Tu turpini mīlēt mūs. Paldies, ka par spīti visām mūsu kļūdām, ar visām situācijām, kurām mēs esam, bet paldies, ka tu esi labs un tu paliec labs un tu dari labas lietas mūsu dzīvē. Paldies, ka mēs varam ticēt Tev. Paldies, ka mēs varam paļauties uz Tevi. Stipri paļauties uz Tevi. Paldies, ka mēs varam pieķerties Tev un nelaist Tev vaļā. Paldies Tev, Tēvs, par to. Es lūdzu, ka šajā rītā Tu dari stipri mūsu ticību. Dari to stiprāk un stiprāk. Lai nekāda vētras, lai nekāda vēja, lai nekāda plūda nevarētu to apslāpēt vai iznīcināt. Es lūdzu, ka Tu dari stipru mūsu ticību. Ka mēs varam no visas sirds un visas spēka paļauties uz Tevi un turpināt paļauties uz Tevi. Tavs lūdzu runā uz mums. Jo lai gods un slava Jēzus vārdā. Amen. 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 Labrīt. Labrīt visiem. Droši jūs pirms apsēžaties, var pastīties uz kādu, pateikt labrīt. Man ir prieks tev redzēt šajā rītā. Tu uz labu vietu esi atnācis. Ja nepazīsti kādu, var uzzināt vārdu. Droši sasveicinies. Droši vēl kādu pastīties. Pasaka vēl kādam labrīt. Prieks tev redzēt. Un bērni jau nāk priekšā, droši visi bērni var nākt priekšā. Vēl kādi bērni nāk? Es jums, bērni, varu kaut ko paprasīt? Kuri no jums tulīties skolā? Ko? Visi mazākie, visi iet skolā tolītās. Kur no jums ies pirmajā klasē? Ir kāds, kas no jums ies pirmajā klasē? Lai tīci ies pirmajā klasē, jā? Vau! Wow. Reku, viens otrs ies pirmajā klasē. Kur no jums ies otrajā klasē? Tūlītās sāksies skola. Šī ir pēdējā reize, kad mēs tiekamies pirms skolas, vai ne, jo nākamajā svētdienā, kad ir tā kā, sanāk tieši ir 2. septembris, tad mēs šeit netiekamies. Un es domāju, būtu baigi forši, mēs varētu lūgt par bērniem un tieši svētīt viņus, lūgt par viņiem par šo skolas gadu, vai ne? Un, protams, arī tie, kas ies bērnu dārzā. Kur neviens bērnu dārzā iet? Ko? Neviens neiet bērnu dārzā. Skoliņā visi iet, ja? Vieniet skolā un dažiet skoliņā. Nu ko, lūksim par viņiem, labi? Par visiem, kas iet skolās, kas iet pirmajā klasē īpaši, par tiem, kas ies pārējās klasītēs, lai Dievs sveitī, lai Dievs vada. Mājumācības bērni ir apjekuši. Nu, visi no jums sāks mācīties kaut ko. Šitie lielie viņi vairāk nemācās, vai ne? Jūs mācīsieties to līdz kaut ko. Lūksim par jums, labi? Varam visi draudz, varam lūgt un sveitīt viņus un sveitīt vienkārši, lai šis jaunais mācību gads ir
Lai Dievs palīdz un lai pasarga viņus. Un ja tev ir bērni, tad tu zini, cik ļoti svarīga ir šī lūkšana, vai ne? Alleluja. Dabas tās, paldies Tev par katru no šiem bērniņiem. Paldies Tās par katru no viņiem. Paldies, ka Tu esi viņus atvedis. Un lai Devis šajā draudzē un Tās, ka viņi var būt šeit. Un es lūdzu Tās, ka Tu sveitī īpaši katru vienu Tās, kurš ies un mācīsies skolā, kuram ir jauns mācību gads priekšā. Es lūdzu Tās, lai Tavu roku būtu pār viņiem, un ka Tu pasargā viņus skolā. Tu redzi tā vide, kur viņi atradīsies ar daudziem citiem bērniem un dažādiem cilvēkiem, un kas nāk no dažādām vietām. Un es lūdzu, ka Tu sargi viņu sirds, sargi Dabas Tēvs viņu sirds, sargi viņu domas, lai viņi var mācīties labas lietas, pareizas lietas Tēvs. Es lūdzu Tēvs, ka viņi tiešām varētu mācīties un pazīt Tevi, un ka viņi varētu staigāt ar Tevi kopā, un Tēvs, lai tās lietas, ko viņi mācās, ir lietas, kas palīdz viņiem augt piemīlībā pie cilvēkiem un piemīlībā pie Tevis Tēvs, un lai viņi pazīst Tevi. Es lūdzu pasargi katru vienu no viņiem, pasargi Dabas Tēvs, sargi viņu sirsniņas, un lai viņi pazīst Tevi. Es lūdzu dot gudrību vecākiem arī, lai var risināt visas lietas, un Tavs lūdzu palīdz, sveitī viņus, un lūdzu, lai Tava roka ir pār viņu dzīvēm. Vai sveitiem šajā jaunajā gadā, Tavs sveitiem jaunajā skolas gadā, lūdzu dot gudrību, izdarīt visas lietas, iemācīties, dot vieglu prātu, viegli saprast lietas Tavs un izdarīt lietas. Un es lūdzu Tavs, lai viņi tiešām aug gudrībā, spēkā, Jēzus vārdā. Amen. Amen. Jūs arī tas sēdienas skola. Uzreiz paliek klusāks, viss tāds, vai ne? Daudz no jums, kam nav bērni, sāk uzelpot. Oh, miers, beidzot. Tiem, kam ir bērni, tie nevienā brīdī nejūt atšķirību. Kā mājās tā šeit. Tie visi ir iemācījušies darīt visus, kamēr fonā kaut kas notiekās. Nekas netraucē. Vai ne? Jā. Nu ko, lasīsim no Dieva vārdu, lasīsim Bībeli un klausīsimies un mācīsimies. Un, ko Dievs mums ir sagatavojis šajā rītā. Amen? Varam lūgt par to, lai Dievs atver savu vārdu un kad tas uzrunā un ka mēs saprotam un šodien mēs lasīsim no Bībeles. Nevis no kādas citas grāmatas, bet no Bībeles mēs šodien lasīsim. Un lūksim, lai Dievs atklāja to un lai mēs varētu mācīties. Un, amen? Labi? Dievs Tēvs, paldies Tev, ka Tu esi devis savu vārdu. Es lūdzu, ka Tu runā uz mums savu to. Lūdzu, lai mūsu sirds ir atvērts, lai mūsu auss ir atvērts, ka mēs varētu dzirdēt, un mēs varētu redzēt lietas nevis tikai to, ko kāds pasaka, bet ka mēs varētu dzirdēt no debesīm. Lūdzu, lai mūsu sirds ir jūtīgs saņemt to manu, to barību, kas nāk no debesīm šajā rītā, šim laikam, mūsu dzīvēm. Lūdzu, dod mums saņemt to. Lūdzu, lieto mani tās, lai es varētu dalīties to, ko Tu gribi teikt, draudzē. Jēzus vārdā. Amen. Amen. Un, ja jums ir līdz Bībeles, atverisim Mateja evaņģēlija 15. Nodaļu. Un, ja jums nav, tad jūs varat uz ekrānu vienkārši sakot līdzi. Mateja evaņģēlijas 15. Nodaļa. Mateja evaņģēlijas 15. Nodaļa, un mēs no pirmā panta lasīsim. Un palasīsim tur tā pavairāk uz priekšu. Un, ja jūs esat atvēruši, tad mēs varētu lasīt kopā visi. Mateja evaņģēlijas 15. Nodaļa. Un sākumā lasīsim no 1. Līdz 9. Pantam. Un pēc tam mēs lasīsim tālāk uz priekšu. Mateja evaņģēlijas 15. Nodaļa no 1. Līdz 9. Pantam. Atraduši? Lasīsim kopā, labi? 3, 4. Tad rakstu mācītāji un farizeji nāca no Jeruzalemes. Pagi. Davai lasam kopā. Skaļi. Nu tā, kad mēs šoreizīt visi kopā lasam, labi? Davai, 3, 4. Nu sākum. Kāpi vecai likums, jo tie rokas nemazgā, kad ēd maizi. Bet viņš atbildēja un tiem sacīja,
kāpēc tad jūs arī pārkāpjat Dievu pavēli savu likumu dēļ? Jo Dievs ir pavēlējis godā savu tēvu un māti, un kas tēvu vai māti nolād, tam būs mirt. Bet jūs mācāt, ja kas saka uz savu tēvu vai māti, kas tev no manis nāktos, lai ir Dievam par upuri, tam nevajagot vairs godāt savu tēvu un māti. Tā jūs atceļat Dievu vārdus savu likumu dēļ, jūs liekuļi. Jesaja ir pareizi par jums pravietojis sacīdams, šī tauta godā mani ar savām lūpām, bet viņu sirdis ir tālu nos no manis. Bet velti tie mani godā, sludinādam mācības, kas ir cilvēku likumi. Un viena no lietām, ka tu, ja tu lasi Bībeli, ja tu esi lasījis mājās Bībeli, tad var redzēt, ka Jēzus ik pa brīdim sastopās ar tādiem cilvēkiem, kas saucās farizeji, saduķeji un rakstumācītāji. Ir tādi trīs tādas cilvēku grupas, farizeji, saduķeji un rakstumācītāji. Un kas viņi visi bija tādi savu veida garīgie vadītāji, garīgie līderi tautā. Un tajā brīdī, kad Jēzus bija Izrēlā, viņš bija Jeruzalemē vai viņš bija dažādās citās pilsētās, tad tie bija tie cilvēki, kas sevi uzskatīja par tiem, kas ir vistuvāk Dievam. Patiesībā viņi nevis tikai paši sev uzskatīja par tādiem, bet patiesībā visa tauta viņus uzskatīja kā tādus īpašus cilvēkus, nodevušos Dievam. Un patiesībā viņi jau darīja lietas, kas viņiem likās labas un pareizes. Un patiesībā viņi pat bija gatavi savas dzīves tā kā upurēt priekš Dievu. Un tagad mēs lasam, mēs zinām to, ka daudz no viņiem, viņi bija atstājuši dažādas citas lietas, kam viņi varētu sakot savā dzīvē, kādas karjeras vai kādas bizneses vai vienalga kādas citas lietas. Un viņi devās, lai mācītos, lai pavadītu laiku jau no mazonas, jau no bērnības, lai augtu šajās lietās un lai viņi kļūtu patiešām par garīgiem vadītājiem tautā. Bet problēma ir tāda, ka tiklīdz Jēzus parādījās un Jēzus sāka ar viņiem runāt, tad liekas, viss, ko viņi dara, viss ir nepareizi. Un visur, kur Jēzus ar viņiem komunicē, visur izvēršās savu veidu konflikts. Visu laiku. Un liekas, kā tas ir, kad cilvēki, kas bija tie garīgie, kas bija tie ritīgi garīgie cilvēki, patiesībā tajā brīdī, kad ir atnācis Jēzus, nokļūst tādā tā kā otrajā pozīcijā. Un ir tie, kas bija bezdievīgi cilvēki, kas bija bezdievi, kas patiesībā darīja nepareizes lietas un kas bija grēcinieki, vai kas bija kā pagāni, vai kas bija nepareizi cilvēki. Un kaut kā Jēzus viņus mīl. Un Jēzus ar viņiem pavada laiku kopā, un viņi tur draudzējās, un viņi ēd, un viņi viens otru saprot, un viņi tur ir viens ar otru kopā. Un tiklīdz nāk tādi farizē vai kādu no šiem te, tad Jēzus ir pret viņiem bieži vien skarbs. Un te arī mēs varam redzēt, kur Jēzus patiesībā ar viņiem runā, un viņš runā tādus tieši, un viņš runā daudz skarbas lietas. Un pēc tam mēs lasīsim vēl citas lietas, ko viņš saka, bet daudz, kur bija tā, kad ir kaut kādas tādas skarbas lietas, ko Jēzus saka. Un 7. Pantā Jēzus viņiem saka, jūs liekuļi. Un tā laikam bija tāda lieta, kas gāja vis kaut kur cauri, tur, kur Jēzus runāja ar šiem farizējiem, saduķējiem un rakstmācītājiem. Ka viņš viņus nosauca vai redzēja viņus kā liekuļus. Kā cilvēkus, kas vārdos ir vieni, bet darbos ir citi. Jo patiesībā vēl skarbāk, kas darbos ir vieni, bet sirdī ir pilnīgi citādāki. Ne tikai tas, kad viņi vārdiem runā vai saka lietas, un pēc tam ar darbiem viņi dara kaut ko citu. Un jā, bija momenti, bija situācijas, kur Jēzus par to runāja. Bet lielākoties tas, uz ko Jēzus norādīja, tad, kad runāja par viņiem, ka viņi ir liekuļi nevis tajā, ka viņi runā un dara kaut ko citu. Bet tajā, kad viņi dara kaut ko, bet sirdis ir pilnīgi kaut kur citur. Un tāpēc 8. Pantā bija rakstīts, šī tauta godā man ar savām lūpām. Un kas ir tā tauta? Principā viņš saka, visi tie garīgie vadītāji, visi tie, kas tā kā nosaka to garīgo līmeni tautā, viņi visi godā ar lūpām, bet sirdis ir tālu prom no manis. Un šodienā, par ko mēs runāsim par sirdīm.
Un patiesībā, tie, kas no jums bijāt sapulcē, es teicu to, ka mēs droši vien, ka mēs parunāsim par naudu. Un patiesībā mēs pāris reizes, mēs parunāsim nākošās svētdienas, mēs parunāsim par naudu. Un kā mēs varētu runāt par naudu, ja mēs nerunājam par sirdi? Jo nav lielāka saikne, par ko Bībele norāda, kā sirds un nauda. Kas divas lietas, kas ir tik ļoti kopā saistītas, un tāpēc mēs šodien runājam par sirdi. Un Jēzus saka viņiem skaidri, jūs darat pareizās lietas, bet jūsu sirdis ir kaut kur tālu projām. Tāpēc Jēzus viņus nosauca par liekuļiem. Un tad, kad mēs tā skatāmies uz tādām lietām, tad patiesībā iespējams, ka tieši šajā brīdī daudz no jums jūs sēžat jau un jūs jau domājat par sevi. Un tāpēc, kad mūsdien kristīgā pasaulē, varēs, nav nekāda atšķirība mūsdien vai nemūsdien, bet mēs tā pastāmies patiesībā mūsu dzīvēs. Cik bieži mēs varam iemācīties darīt pareizās lietas, kur mūsu sirds patiesībā ir tālu no tā. Esmu runājis ar dažādiem cilvēkiem, un pāršā tas ir par jauniešu tēm, par jauniešiem un par jauniešu darbu, pat cik jūs zināt, ka es ar history makeriem darbojos, un dažādiem vadītājiem, mācītājiem un no dažādām valstīm esmu runājis par jauniešiem, un kas notiek ar jauniešiem, un kristīgiem jauniešiem, un vispār jauniešiem, un lielākoties tas, ko es viņiem saku, un pēc tam, ko viņi saka, tas noteikās visā pasaulē, kas ir visur, ir tas, ka cilvēki vienkārši nogurs no kristētības. Tā kā apnīk, piekūst no lietām. Un varbūt jūs esat pamanījuši arī savās dzīvēs reizēm, ja tā pavisam godīgi būtu jāatbild, kad reizēm mēs nogurstam no kristētības. Un paliek tā kā smagi, nu, draudze un visi tās kristīgai pienākumi, visi kristīgai. Ne jau, kad tu domā, ka es būšu ļauns cilvēks, un es tagad būšu baigais ļaunais un darīšu tik daudz ļaunas lietas. Bet vienkārši ir tik daudz pareizās lietas, un vienkārši piekūst no viņām. Un redzēt to visā pasaulē, un ir tik daudz, kur tāda sezona, kurā mēs atrodamies, kur cilvēki piekūst būt kristiešiem. Timoteja vēstulē, Pāvils 2. Vēstulē Timotejam, 3. Nodaļā. Es jums izlasīšu, no 1. panta ir rakstīts tādas lietas. Pāvils saka tā, bet zini to, ka pēdējās dienās iestāsies grūti laiki. Pāvils saka, nāk pēdējās dienas, un pēdējās dienās sāksies grūti laiki. Un pēc tam viņš sāk tagad uzskaitīt, kādas lietas notiks pēdējos laikos vai pēdējās dienās. Un tur viņš saka tā, cilvēki būs patmīlīgi, mantas kārīgi, lielīgi, augstprātīgi, zaimotāji, nepaklausīgi vecākiem, nepateicīgi, neganti. Visas lietas var redzēt apkārt. Viņš saka, pēdējās dienās, pēdējos laikos, tās lietas nevis vienkārši būs, bet viņas ies tikai vairumā. Tas būs daudz vairāk visur apkārt, mēs tās lietas varēsim redzēt. Trešajā pantā teiks, viņi būs cietsirdīgi, nesamierināti, apmelotāji, nesavaldīgi, nesavaldāmi, labā nīdēja. Daudzas lietas tādas, kur varētu teikt, ne, mēs negribam nekādu daļu no visām šīm te īpašībām, vai ne? Kas raksturo cilvēkus, ar ko mēs sastopamies mūsu ikdienās, cilvēku pasaulē, kas ir bez Dieva. Ceturajā pantā teiks, nodevēji, pārsteidzīgi, uzpūtīgi, mīlēdam vairāk baudas nekā Dievu. Un tad piektajā pantā ir teikts, izrādītam ārēju svētbību, bet tā spēka noliekdami. Un no tādiem izvairies. Un liekas vienkārši, Pāvils uzskaita tādus visādus bezdievis un ļauna darītājus un tādu sliktu dzīvi dzīvotājus, un, nu, kas dara nepareizas lietas. Un kā pēdējā lieta, ko viņš tā kā savā kopā visu, viņš saka, izrādītam ārēju svētbību, bet spēku noliekdami. Kaut tādi cilvēki, kam ārēji viņi parāda, bet iekšā nav. Ārēji viņi ir svēti, bet iekšā viņa sirds ir tāla. Lūk, kā cilvēki nāks pēdējos laikos. Pēdējos laikos būs daudz ar tādiem cilvēkiem. Un nav nekāds brīnums, ka tagad dzīvojot apkārt, cilvēki nogurs no kristētības. Kāpēc? Tāpēc, ka tik daudz
ir ārēji parādīt, bet kur sirds ir tik tālu projām no tā visa. Ir ļaunums pasaulē, ir grēks. Ir grēks, kas valda, ir sātans ar saviem eņģeļiem, kas darbojās, ir ienaidnieks, kas dara lietas, un viņš ir nosaukts par šīs zemes valdnieku. Un ir grēks, kad iet vairumā, un teiks, pēdējās dienās grēks tikai vairāk un vairāk iet svairumā. Bet visa tā vidū atrodamies mēs. Kur ir tad jautājums? Vai mēs esam vieni no tiem, kas izrādam ārēju svētbību, bet iekšā vienkārši kaut kas nav? Vai tomēr ir kaut kas citādāks? Mata evaņģēlijā, nekļūdos 28. nodaļa tā bija, kur Jēzus tā kā uzskaita par to, kas notiksies pēdējos laikos. Man liekas, ka bija 28. nodaļa vai 24. vai kaut kas tamlīdzīgs. Un viņš ir uzskaita daudzas lietas, un viņš runā par to, kādas posts nāks, un kādas bailes būs, un kas notiksies. Un daudzas briesmīgas lietas, kas notiekās. Un pēc tam viņš saka tādu interesantu lietu, viņš saka, bet šīs valstības evaņģēlijas tiks sludināts visā pasaulē. Un pēc tam viņš iet tālāk, viņš atkal skaidr visām tās ļaunās lietas, kas notiksies, un kā tur bezdievības vairumā, un ļaunums, kas nāks pār zemi, un vispārējais. Bet tāds paradoks, tāda interesanta lieta, ir viss ir slikti, visa pasaule ir slikta, vienkārši ļaunums un grāks valda tā kā nekad agrāk, un visie tikai paliek sliktāk un sliktāk, un ienainieks brīvi darbojās virs zemes, un viss ir slikti, bet evaņģēlijas tiek izplatīts visā pasaulē, kur patiesībā pat ir tāds vārds lietots no grieķu valodas, katrā tā kā, valodu grupā, nevis tā kā katrā tautā, bet burtiski katrā cilvēku grupā, ja tā ir kaut kāda atsevišķa cilvēku grupa, piemēram, mums šeit ir kaut kāda ukraiņu kopiena, tur krievu kopiena, baltkrievu kopiena, čigānu kopiena un tā tālāk. Viss katrā vietā tiks izplatīts evaņģēlijs. Tas, ko saka Dieva vārds. Un tas ir par vidu visam tam ļaunumam. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka visa tā vidū ir kādi, kuriem sirds ir tik ļoti dēgoša par Jēzu, ka viņi ir gatavi iet visur un izplatīt evaņģēliju. Nozīmē, ka visa tā vidū, kur ir kādi, kam ir tikai ārēja svētbība un iekšā nekā nav, kur viņu sirdis ir kaut kur tālu projām, ir kādi, kam ir tieši pretējais. Kam sirds ir tik ļoti par Dievu, kam ir tik ļoti par Jēzu, ka vienkārši viņi aizdedzina visā pasaulē un cilvēki atgriežas un lietas notiekās. Citā vietā Pāvils teica tādas vārdas, kur vairojas grēks, tur pār pārim vairojas žēlstība. Kur grēks iet vairumā, tur pār pārim vairojas žēlstība. Tas nozīmē, mums apkārt, visa tā vide, visa tā pasaule, kur mēs atrodamies, viņi kaut kādā mērā mums spiež vai liek mums būt tajā stāvoklī, kā bija farizei, saduķei, rakstmācītāji. Kā tādi, kuri zin, kā izdarīt pareizās lietas. Viņi zin, kā pateikt īstos vārdus. Viņi zin, kā izskatīties godājiem un cienījiem. Viņi zin, kā būt tādi, ka visi apkārt pastāst viņiem, saka, wow, tas gan ir tāds cienījams cilvēks. Bet patiesībā viņu sirds ir kaut kur tālu, tālu projām. Ka visa tā vidū mēs varam būt tādi cilvēki, kuriem sirds deg. Kuriem sirds pat tiešām dāk par Dievu. Mēs esam tādi maz draudzīti. Mūsu vidū tam vajadzētu būt salīdzinoši daudz vienkāršāk. Ka šeit ir tādi cilvēki, kam sirds pat tiešām dāk par Dievu. Un nevis tikai tāpēc, kad svētdienā atnāktu šeien, lai cilvēki ieraug un jā, tas cilvēks tāds garīgs ir. Bet, kad tev sirds dāk par Dievu. Viens no lielākajiem komplimentiem, man liekas, ko tu kā kristēts varētu saņemt, ir, ka kāds cilvēks tev pasaka, zini ko? Man liekas, es esmu redzējis tavu dzīvi, un tu kā tu runā, tā tu arī dzīvo. Viens no lielākiem komplimentiem vai neko varētu saņemt.
Bet pat tajā momentā vēl joprojām pastāv iespējamība, ka sirds ir kaut kur tālu projām. Kādā citā vietā, Mateja evaņģēlijā, ja es runāju atkal pa farizējiem, Mateja 23, 23. Pantu un uz priekšu, rakstīts ir tā, ja es saku šiem te farizējiem, vai jums rakstu mācītājiem farizēju jūs liekuļi? Jūs dodat desmito tievs no mētrām, dillēm, ķimenēm un atstājat bez ievērības svarīgāko bauslībā – tiesu, žēlstību un ticību. Šo jums bija darīt un to neatstāt. Jūs aklie ceļa rādītāji, kas odus izkāžat un kamieļus aprīt, vai jums rakstu mācītājiem farizēju jūs liekuļi, jo jūs šīstīt kausu un bļodas ārpus, bet no iekšpuses tie ir pilni laupījumu un negausības. Aklo farizēju šīst pa priekšu kausu un bļodas iekšpus, lai arī to ārpus top šīsta. Vai jums rakstu mācītājiem farizēju jūs liekuļi, jo jūs esat līdzīgi nobaltētiem kapiem, kas no ārpus izskatās jauki, bet no iekšpuses ir pilni ar miroņu kauliem un visādu netīrību. Tā arī jūs no ārpus gan izrādaties ļaužu priekšā kā taisni, bet iekšpusē esat pilni liekulības un netaisnības. Skarbi vārdi, ko Jēzus runā un saka. Nu, tādas asi vārdi. Un es vienkārši varu iedomāties, es varu saprast, kāpēc farizēji vairākas reizes gribēja Jēzu nogalināt. Un mēģināja vairākas reizes izdarīt un beigās arī izdarīt to. Bet tādas skarbi vārdi, vai ne? Un īpaši vēl tajā brīdī, kad viss ticamākais, ka tu arī zini, ka tie ir pareizi vārdi. Zini, kas bija tā atšķirība? Tajā brīdī, kad Jēzus parādījās, pēkšņi lietas pamainījās. Vajadzēja tikai Jēzum parādīties, un tas satricināja visu to, kam viņi ticēja. Pāvils citā vietā runā, ka Jēzus ir kā piedauzības akmens, kā tāds, pie kura klīt un klūp, bet kas paļaujas uz viņu, tie nepaliks kaunā. Tāds piedauzības akmens. Man liekas, tas arī tas, kas mūsu dzīvēs. Tajā brīdī, kad Jēzus parādās, kad Jēzus atnāk, tad mēs varam ieraudzīt to patiesību. Un tad lietas mainās. Zinu to, ka šodienā ir ļoti daudz tādas lietas, ko ienainieks dod, vai kas notiek mūsu dzīvēs apkārt, kur vēlns varbūt zina, ka viņš nevar tevi aizvest prom no ticības. Viņš nevar tevi aizvest prom no Dieva. Jo viņš zina, tu esi stiprs tajā, kam tu tici. Bet var ietekmēt to, kā tu tici. Var padarīt tavu ticību saklu. Var padarīt visu tavu sakošanu Jēzumu. Tādu saklu, tukšu. Tāda, kas ir tikai ārišķīga, kur nav šī spēka iekšā. Un tik ļoti bieži mēs varam pamanīt to, kā mēs tiekam ierauti tādā virtulī. Ar visiem darbiem, visām atbildībām, visiem uzdevumiem, kas mums ir. Mums laiks vienmēr ir tik ļoti aizņemts, mums dienas vienmēr ir tik ļoti pilns. Vienmēr ir tik daudz, kas ir jāpaspēj, tik daudz, kas ir jāizdara. Ir tādas pasaulīgas, laicīgas lietas, ir tik daudz garīgas lietas, un mēs esam piepildījuši savu laiku, un mēs daram, mēs cenšamies, un tik daudz cilvēku, kas jāsatiek, un tik daudz pareizās lietas, kas ir jāizdara, pareizie vārdi, kas jāpasaka, un visā tajā vidē mēs varam tik viegli pazaudēt mūsu sirds. Mēs no pirmajiem, man liekas, tas pat bija pirmais dievkalpojums draudzē šeit, divu mājas, tas bija vairāk kā desmit gadu atpakaļ. Bija vārds par to, kā tas ir pazaudēt Jēzu templī. Un jūs zināt, ir tas stāsts, kur Jēzus bija mazs, un viņa vecāki atved viņus templi. Viņš bija pusaudzis, un tad, kad vecāki bija atveduši viņus templi, tad pagāja kādas dienas, un vecāki devās projām. Un viņiem likās, ka Jēzus ir kaut ko, viņi bija kaut kāds divas dienas bija nogājuši, un tad viņi saprata, nav Jēzus. Un tad viņi devās atpakaļ uz templi, un tas vārds bija par to, pazaudēt Jēzu templī. Kā tas ir pazaudēt Jēzu templī? Kā tas ir, ka mēs pazaudējam patiesībā to svarīgāko lietu, visu to garīgo lietu ietvarā? Un ka mēs mūsu sirds vienkārši pazaudējam. Viss mums apkārt patiesībā runā par to, lai mēs ārišķīgi esam. Kāda ārišķīga mēs esam. Kā mēs izturamies, kā mēs dērbjamies, kā mēs izskatamies. Tas liek tāds piedien arī garīgi. Kā mēs ārišķīgi garīgi esam. Bet kāda mēs esam? Kāda ir mūsu sirds?
Bet tas jautājums man liekas šodienā. Un tad, kad Jēzus parādījās, vajadzēja tikai Jēzum atnākt. Ja 2000 gadu atpakaļ, vajadzēja tikai Jēzum parādīties. Un momentāli tā farizē liekulība tika izaicināta. Un tā ir tik laba lieta, kad Jēzus parādās, tad tas parāda arī mūsu sirds. Tas parāda to, kas notiek mūsu sirdīs. Un tā nav slikta lieta. Tā nav slikta lieta. Tas nav... Tad, kad mēs varbūt pat šodien varbūt Jēzum parādīties, kad Jēzus parādās, viena no lietām, ko viņš vienmēr darīja, viņš uzreiz devās pie sirds. Esat pamanījuši, Jēzus, kad viņam kāds kaut ko prasīja, cik ļoti bieži Jēzus atbildēja ar pretjautājumu. Ne, un tas jau gribi tā kā joks kristīgās aprindās ir par to, ka ticīgi cilvēki vienmēr atbild ar pretjautājumu. Un, jo Jēzus vienmēr tā darīja. Bet kāpēc? Tāpēc, kad Jēzus redz to sirdi, un viņš redz pāri tam jautājumam, viņš redz tālāk un dziļāk, viņš redz lietas, kas patiesībā nav nozīmes. Iespējams, ir lietas, kuras tev liekas, ir jautājums vai svarīgs, bet tam nav nozīme. Un tiklīdz Jēzus parādās, viņš uzreiz iet pie sirds. Atnāk bagāts jauneklis pie Jēzus un saka, labo mācītāju, ko man darīt, lai man tot mūžīgo dzīvību? Es saku, nu, tu jau zini, kā rakstīts bauslībā, tu tur godā savu tēvu māti, un tu tur mīli Dievu, un dar to un to. Un viņš saka, visu esmu darījis, kopš esmu bijis mazs bērns. Un ja es viņam saku, zini, viena lietiņa tev pietrūkst tā. Atdod visu to, kas tev ir, pārdod visu to. Un tad nāc sako man. Atdod nav, kad nāc sako man. Un tas jauneklis noskuma un aizgāja. Kāpēc? Ja es tik pie sirds. Ja es redzēju viņu sirdi, un ja es runāju aiz viņu sirdi, un ko tu dari? Un tas ir Jēzus piedauzības akmens. Tas ir tas Jēzus piedauzības akmens. Tas jau nav par to, ka es nezinu, ko tu varētu iedomāties no tā visa. Bet tas ir, kad Jēzus atnāk, un viņš, kad viņš sastopās ar tevi, ka viņš runā ar tevi, viņš runā par tavu sirdi un uz tavu sirdi. Un viņš atklāja siržu. Domas, sirž noslēpums. Viņš uzreiz ir pie sirds. Un tajā brīdī, ko tu dari? Vai tas ir kaut kas tāds, ko tu paņem un tu saki, caur to es varu augt. Caur to manas sirds var tik sakārtot. Un paldies tev, Jēzu, ka tu man nepamet. Un ka tu redzi manu sirdi. Un ka tu vēl jau tur resi. Vienmēr viņš redz tavu sirdi. Iedomājies. Un tajā brīdī, kad viņš nāk un viņš tev pasaka, ko tas nozīmē, viņš tev tik ļoti mīl, ka viņš rāda tavu sirdi un viņš runā tieši uz tavu sirdi, jo viņš dara kaut ko labu pie tevis. Un tajā brīdī tu patiesībā ar prieku varētu teikt, labi, dari kaut ko pie manas sirds. Jo visa tā vidū es gribu būt nevis kā daļa no visiem pārējiem, bet es gribu būt tas, kurš sirds deg, kurš liek evaņģēliem tikt izplatītam pa visu pasauli. Saproti mani? Amen? Mateja evaņģēlija 15. nodaļā, tur, kur mēs jau lasījām, un viņš teica tāds vārds, šī tauta godā man ar savām lūpām, bet viņa sirds ir tālu nos no manas. Bet velti tie man godā sludināda mācības, kas ir cilvēku likuma. Un viņš runā, grieķu valodā viņš runā, tur ir vārds, pielūdz mani, godā mani, pielūdz mani. Un interesanti, ka vecajā derībā, tad, kad gāja runa par pielūksmi, tad pielūksmi vienmēr gāja kopā ar kaut kādu veidu rīcību vai darbību. Un visparastākā pielūksmes forma bija, kad cilvēki metās uz savu vaiga zemē, un viņi pielūdz, viņi zamojās, viņi sevi lika pie zemes kādu priekšā, kuru viņu pagodināt gribēja. Viņi padarīja sevi zemu, jo kādu viņi gribēja paaugstināt. Tas prasīja fizisku rīcību. Ļoti daudz bija ar dziesmām, ar mūzikas instrumentiem, ar vīgām, dejām, ar bungu skaņām. Visu laiku mēs lasām psalmos, un visur tas ir cauri, ka cilvēki nāk un pielūdz, viņi nāk un viņi dara kaut ko. Un šeit Jēzus saka, viņi godā, viņi pielūdz man, viņi dara to pareizo lietu, viņi dara to ārējo funkciju, bet viņu sirdis ir tālu prom no manas. Šorīt mēs slavējām šeit, Dievu.
Tādos brīžos ir labi padomāt arī. Es varbūt pa paceļu rokas, es dziedu tās dziesmas. Iespējams, es domāju tajā brīdī par to, ko es darīšu pirmdienā. Iespējams, es domāju tajā brīdī par to, kuru es šovakar aicināšu pie sevis ciemos. Vai es domāju par to, kas noteikās, kāpēc vārdu vietā pēkšņi parādījās BenQ simboli. Un kurš vispār sēž pie vārdiem? Kurš vispār vainīgs par to ir? Kurš to darīja vispār? Vai ne? Un tad atnāk Jēzus. Un pirmā lieta uzreiz viņš iet pie tavas sirds. Un tu pielūdz man ar savām lūpām, bet tavas sirds ir kaut kur tālu projām. Un lasīsim tālāk Mateja evaņģēlijas 23. Nodaļa, piedošana 23. bet tur patās 25. nodaļa. Un lasot tālāk no 15. no 10. panta. Un viņš piesnēja ļaudis pie sevis un sacīja tiem klausieties un saprotēt. Nekas mutē iet sagān cilvēku, bet kas no mutes iziet sagān cilvēku. Tad mācekļi pienāca pie viņa tam sacīja, vai tu zini, ka farizei tavs vārds dzirdēdam ņēma apu grēcību? Bet viņš atbildēja un sacīja, visi dēsti, ko mans debesu tēvs nav dēstījis, tiks izraut ar saknēm. Atstājiet tos. Tie ir akli, akliem ceļa rādītāji, bet ja aklis aklam ceļu rāda, tad abi divi iekritīs bedrē. Viņš saka, lūk, farizejā apgrākojās. Jēzus, tu tikko bija piedauzības akmens. Tu tikko bija tāds, pie kura apgrākojas, pie kura piedauzījās, bet tā, ko tu teici, un Jēzus saka, atstājiet viņus. Un vai kādas reizes vienkārši, kad kaut kas tevi izaicina, kaut kas tevi satricina. Bet tu varētu pastīties uz savu sirdi. 15. pantā viņš saka, bet Pēters atbildēja un viņam sacīja, izstāstam šo līdzību. Un ja es sacīju, bet tad arī jūs vēl esat nesaprašas. Bet tad jūs nesaprotat, ka viss, kas iet mutē, noiet vēderā un tiek izmests laukā pa otru galvu. Bet kas no mutes iziet, tas nāk no sirds. Un tas sagāna cilvēku. Jo no sirds iziet ļaunas domas, slepkavība, laulības pārkāpšana, nešķīstība, zādzība, nepatiesa liecība, zaima. Tas viss sagāna cilvēku. Bet ēšana ar nemazgātām rokām cilvēku nesagāna. Un viņi tur runāja par tām ārējām lietām, un kad jāmazgā rokas, tā tālāk, ja es saku, svarīgi ir, kas ir tavā sirdī. Jo tas, kas ir tavā sirdī, tas būs tas, kas nāks no tevis ārā. Un tāpēc uzmeni savu sirdi. Un iedomājies, un tad skaties, tā ir tāda negatīvā puse, bet iedomājies, tu pagriezi to otrādi. Un ja tu teiktu to, šī tauta godā man ar savām lūpām, un viņa sirdis ir tuvu klāt pie manis. Viņa sirdis ir pie manis. Un bez tam, ka tu domā tālāk, tad ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka tā sirds ir atradusi savu vietu pie Dieva. Ir atradusi savu vietu pie viņa. Un kas tad no tā izriet? Kas izriet no tā, kad mana sirds ir atradusi savu mājvietu? Tā kā Dāvida vārdiem es varētu teikt, tā kunga pagalmos. Kas no tā izriet? Kas izriet? Glābšana. Nu, mēs varam būt glābti vēl joprojām, kunga mūsu sirds varbūt distancēt. Kad tas, ka mana sirds ir tālu no Dieva, nenozīmē, ka es neesmu vairāk glābts. Vai ne? Ir robeža. Bet tas, kad es esmu kaut kur sāku plūst, prēc, nenozīmē, ka es zaudēju savu glābšanu. Tas vienkārši nozīmē, es esmu neefektīvs. Es vairāk neesmu derīgs, trauks Dieva rokās. Jo manas sirds ir kaut kur tālu. Bet kas ir tas, ko mēs, ja manas sirds ir atradas savu vietu pie Dieva pagalmos, kas no tā izriet? Palīdzēt man, kas no tā izriet? Ko mēs iegūstam, ka mēs esam Dieva pagalmos? Kas mums ir? Tuvums, Dieva klābūt, bet kas no tā izriet? Mēs dzirdam Dieva balsi. Bet kas specifiski? Mēs dzirdam viņa balsi. Kas vēl? Kas? Miers. Miers, mīlestība. Patiesa Dieva mīlestība. Kas vēl?
mēs redzam, ka viņš darbojas ar mums, ja tas, kur bija rakstīts, tas spēks, vai ne? Kur ir tas spēks nāk līdzi? Kas vēl? Nu, palīdziet. Tā, kad manas sirds ir tur atradas vieta, kas izriet no tā? Brīvība. Tur ir brīvība. Kas vēl? Dievs darbojās, jā, Dievs darbojas. Kas vēl? Evaņģēlijas izplatās, svētā gara augļi darbojas. Kas ir svētā gara augļi? Kāda augļi? Miers, prieks, lēnprātība, labprātība, pacietība, laipnība, atturība. Kas vēl? Divi vēl pietrūkst. Pacietība bija. Tur vairs nav bailes. Iedomājies, tur vairāk nav baiļu. Tur ir drošība. Tur tu zini savu identitāti. Tu zini, kas tu esi. Tur tu zini savu tēvu. Tur tu zini svēto garu. Tur nav šaubu. Tur ir svētības. Ja nu mēs tik daudz labas lietas ir tur. Tad, kad tavas sirds atrod savu vietu tur, tas ir tik būtiski. Tas ir tik svarīgi. Tas nav vienkārši tāpēc. Tas no tā izriet pēc tam visas pārējās lietas, kad es savu sirds atradu vietu tur. Un jā, Dievs ir žālsirdīgs. Pat kamēr mana sirds ir tālu, joprojām, viņš dod mieru. Viņš dod prieku. Viņš dod mīlestību. Vai ne? Esam piedzīvojuši. Un pat liekas brīžiem, man liekas, ka es esmu kaut kur tālu no Dieva, vispār esmu kaut kur pazudis visās dzīvē un ikdienā un domās un visur. Vai joprojām viņš atnāk, viņš ir labs. Un viņš joprojām mani iepriecina un iedrošina un palīdz. Bet ir mēs, kā tas ir dzīvot tādā vietā? Kad tavas sirds ir atradus savu vietu Dieva pagalmos. 84. psalms, vai ne, Dāvids runā, viņš saka, kā putniņš, kas atrada savu māju vietā, kungu pagalmos, ka tavas sirds ir atradus vieta tur. Nevēl Dāvids visu laiku teica, manas sirds ilgojas un tvīkst pēc dzīvā Dieva. Kā izkautusi zeme, vai kā briedis brēc pēc ūdens, vai ne, mana dvēsele ilgojās pēc dzīvā Dieva. Mana sirds ilgojas pēc tā. Tas ir tik ļoti būtiski, tik ļoti svarīgi, ka mēs runājam, mēs domājam par sirdi un mēs saprotam, ka mūsu sirdī ir jāatrod savu vietu Dieva namā. Tas ir nevis šeit, ēkā, bet ir jāatrod pie Dieva mūsu sirdī vieta. Amen. Mata evaņģēlijas 6. nodaļa, tur rakstīts tā, no 19. panta. Nekrājiet savu mantu virs zemes, kur kodas un rūstās maitā, un kur zagļi zog, roku un zog. Bet krājiet savu mantu debesīs, kur ne kodas, ne rūstās, ne maitā, kur zagļi, ne roku un nezog. Jo kur ir tavu mantu, tur būs arī tavs sirds. Miesas pīdeklis ir acs. Ja nu tava acs ir skaidra, tad visa tava miesa būs gaiša, bet ja tava acs ir nevesela, tad visa tava miesa būs tumša. Ja tad gaišums, kas tevī ir tumsība, cik liela būs tumsa? Neviens nevar kalpot diviem kungiem, vai viņš vienu ienīdīs un otru mīlēs, ja viņš vienam pieķersies un otru atmetīs. Jūs nevarat kalpot Dievam un mantai. Pāvils šeit, liekas, tik ļoti salīdzina un skaidri pasaka, kur ir tava manta, tur būs tavas sirds. Un tu nevari kalpot divām lietām, Dievam vai mantai. Un pa vidu visam tam, kur viņš runā par šo naudu un sirdi un mantu, pa vidu viņš ieliek tādu frāzi, miesas spīdeklis ir acis. Ja acis ir skaidra, visa miesa būs gaiša. Ja acis ir nevesela, tad miesa būs tumša. Burtiski viņš patiesībā saka, tas, kā tu redzi lietas, nosaka to, kā vai tev ir gaisma vai tev ir tumsa. Tas ar caur kādām acīm tu skaties. Kā tu ieraugi lietas, nosaka to, vai tu būsi gaismā vai tumsā. Un to viņš salīdzina un pavēl kopā, tāpatās tas ir ar mantu, kur ir tava manta, tur būs tavas sirds. Un kā manta parāda to, kāda ir tavas sirds. Kā manta parāda, kāda ir tavas sirds,
tas parāda to, kāda gaisma ir tevī, vai tu esi gaismā, vai tu esi tumsā. Mums principā tas nozīmē to, vai tu vienkārši spēji saskatīt un ieraudzīt Dievu kā savu vērtību. Vai Dievu tu spēji ieraudzīt kā kaut ko vērtīgu. Redzēt nozīmē spēt ieraudzīt un atšķirt vērtīgo no nevērtīgā, skaisto no neskaistā, ilgstošo no īslaicīgā, vajadzīgo no nevajadzīgā. Tas nozīmē redzēt. Un tad, kad tu ieraugi, tu izvēlies un tu piešķir vērtību. Un būtībā tas ir tas, kas parāda tavu sirdi. Vai no otras puses, tad, kad tu izvēlies tās lietas, tas maina tavu sirdi. Tad, kad tu ieraugi Dievu kā savu vērtību, tad, kad tu vērtē viņu, no visas sirds, kad tu vērtē, kad tu zini, ka viņš ir vērtīgs, tas tavu sirdi pieliek tam klāt. Tas palīdz tavai sirdī tuvoties Dievam. Bet tas ļoti runā par to, kur tava manta, tur būs tavas sirds. Un par to mēs runāsim vairāk nākošās reizes. Bet kur ir tava manta, tur ir tavas sirds. Ja pareizāk, tavs manta, viņa spēja ļoti labi parādīt vai atspoguļot, kur atrodas tavs sirds. Un vai tavs sirds atrodas pie Dieva, vai tavs sirds atrodas kaut kur citur. Vai tavs sirds atrodas kādās lietās, īpašumos, mantā, vai tavs sirds atrodas pie Dieva. Un tas nerunā par nabadzību, tas nerunā par trūkumu, tas nerunā par to, ka tev viss ir jādod, viss ir jāstāj, tas runā par tavu sirdi. Jo tu nevar kalpot divām lietām, tu nevar kalpot Dievam un nevar kalpot mantai. Un pēdējā rakstuvieta ir Salmona pamācībās, kur Salmona saka tādas vārdas, ko es domāju, jūs visi zinat, pāri par visu, kas jāsargā. Sargi savu sirdi. Mājās ir mūzikas pārni disks, un tur tāda, viņš ir ļoti bieži skanējis mūsu mājās. Un ir tāda dziesma, sargi savu sirdi. Tā ir vēl krustmeita, kas dzird. Sargi savu sirdi. Un ļoti bieži dziesma mūsu mājās. Un pat tiešām, sargi savu sirdi. Sargi savu sirdi. Un pavisam godīgi, es jums varu teikt, tāpatās kā jums, tāpatās arī man, nāk dienas un dzīve un ikdiena. Un ir tādas nedēļas, kas paiet un liekas, tu esi daudz, kur viss kaut kur bijis un viss kaut kur tu esi bijis iesaistīts. Un jau pašā tev laikā tu skaties un liekas, daudz, kas ir bijis arī, liekas, nu baigi ātri paskrājis. Un liekas, tik maz, kas ir izdarīts un tik maz, kas ir paspēts. Bet visā tajā, liekas, nāk svētdien un jānāk uz šajien, un man tūlīt ir jāsludina, un tagad vajag sagatavoties. Un liekas, liekas, jūtos tukšs. Un liekas, ka tās sirds ir bijis daudzās citās lietās. Kaut kur ir palicis Dievs visā tajā. Godīgi, es jums varu teikt. Un varbūt kādam no jums arī ir reizēm tā. Varbūt kādam ir visu laiku tā. Tad šis rīts ir nevis nosodījums, bet tas ir atgādinājums vai tas ir iedrošinājums. Lai mūsu sirds ir pie Dieva. Un es redzēju to, kā cilvēki apkārt nāk pie Dieva un aiziet no Dieva projām. Man paši ģimenē, un es atrodos, ka es tiku glābts. Man māsa uzreiz tiku glābt. Tiem žēl tā, ka man māsa aizgāja no Dieva projām, bet es paliku. Un es skatos apkārt, ir daudz cilvēku, kuriem es esmu uzaudzis draudzē kopā, un kad man ir gājuši dažādi ceļi, un kādu no viņiem vēl projām ir draudzē, un kādu no viņiem ir projām no Dieva, un ir dažādas. Un esmu prasījis Dievu, Dievs, kāpēc es esmu palicis pie Tevis? Ir bijis labi un slikti, bet kāpēc es esmu palicis? Kāpēc es neesmu aizgājis projām? Un tāda sajūta bija, ka tas, ko Dievs man atbildēja, bija šī rakstuvieta, kur ir tava manta, tur ir tava sirds. Un kamēr tu savu mantu vai to, kas tev ir, tu iegulti Dieva valstībā. Tad Dieva valstībā ir tava sirds. Un tu vērtē to. Un tava sirds turās turklāt. Un ir grūti aiziet projām. Jo tava manta ir tur.
dažādām jokam. Bet jā, tev grūti aiziet, jo tur manta stāv. Bet kur ir tava manta, tur ir tava sirds. Un ir vērtība tajā. Tāpēc es jūs iedrošinu. Pasīries to, kāda ir tā sirds. Kāda ir tā sirds, ar kādu mēs dzīvam? Kāda ir tā sirds, ar ko mēs staigājam? Nu, mēs neesam kā farizai, kā liekuļi. Bet mēs varam patiesi tiešām būt Dievu priekšā. Teikt, Dievs, mana sirds tiešām atrod mājvietu pie Tevis. Ka tu pat tiešām var teikt, Dievs, es no visas sirds gribu Tev vērtēt. Es gribu novērtēt Tevi. Es gribu tiešām teikt, ka Tu esi vērtīgs man. Jo, ja Tu būsi vērtīgs man, tad manas sirds atradīs vietu pie Tevis. Būs, manas sirds būs pie Tevis. Galvenais, lai es vērtēju Tevi. Amen. Es ceru, ka es arī iedrošināt Tevi. Īsumā šorīt. Bet pastāsti savu sirdi. Sargi savu sirdi. Es neatceros. Es jau ir kā fons, skaņa mājās. Tāpēc tās paldies Tev par to, ka Tu runā uz mums. Un arī šajā rītā es zinu, ka Tu uzrunā. Un tāpēc tās, es lūdzu lieto šo vārdu. Lieto Tās to. Un, lai mūsu sirdis vērst pie Sevis. Un, ja es tikai Tu atnāc vienmēr un Tu uzreiz runā par sirdi. Es lūdzu, lai šajā rītā, Jēzus, lai Tu runā uz mums par mūsu sirdīm. Lai Tu parādi to, kāds ir mūsu sirds. Lai Tu parādi, kur atrodas mūsu sirds. Un es lūdzu Tavs, lai mūsu sirds varētu atrast vietu pie Tevis. Un lai tad, kad nāk pēdējā laika, tad, kad tas ļaunums iet plašumā, tad, kad ir tik daudz apkārt, kas izrāda ārēju svētbīgumu, bet spēka noliedz, vai kas ārē izstās labi, bet iekšā ir tukši. Es lūdzu, lai mēs neviens tāds nebūtu. Lai mēs nebūtu ārēji skaisti, bet iekšā tukši, bet es lūdzu, lai mēs katrs viens no mums, mēs varētu būt iekšā skaisti. Lai mūsu sirds atrastu vietu pie Tevis. Lai mūsu sirds pazītu Tevi. Lai mūsu sirds būtu pieķērusies Tev. Lai mūsu sirds vienmēr varētu skatīties uz Tevi un redzēt Tevi kā vislielāko vērtību. Lai mēs būtu kā tie pērļu meklētāji, kas atrada visdārgāko pērli un tad varēja iet un pārdot visu pārējo, lai iegūtu šo pērli savā īpašumā. Tās es tiešām lūdzu, ka Tu dari patiesas mūsu sirds. Un es lūdzu, lai arī šajā rītā, lai mēs nemelojam pirmkārt paši sev, bet lai mēs paši varētu sev atbildēt un pateikt, kāda ir mūsu sirds, kur atrodas mūsu sirds. Un mēs varētu būt patiesi paši pret sevi. Un lai tagad mēs zinātu patiesību, lai mēs varētu tik ļoti ilgoties un tiekties pēc Tevis. Un gribētu to, ka Tu dari kaut ko labu mūsu sirdīs. Ja es sādā to lūdzu Tev. Amen. Mēs varam izdarīt tādu lietu, ka mēs vienkārši varētu pa divi sadalīties un aizlūgt viens par otru. Aizlūgt, lai mūsu sirdis atrast tādu mieru pie Dievu. Lai mūsu sirds būtu patiesi viņa priekšā. Lai mūsu sirds būtu ļoti pieķēršās viņam. Labi? Vienkārši, kāds, kas tev blakus sēž, saka, aizlūksim viens par otru. Un aizlūdziet viens par otru. Varbūt kādiem no jums ir visādi smagumi tajās sirdīs, ir grūtības. Varbūt visādas lietas varbūt sirdī. Var atrod vienkārši kādu un aizlūdziet viens par otru. Labi? Aizlūdziet viens par otru sirdi.
Mūžam vairs nemainīs,
sirdi ne. Manu sirdi ne. Tvēs to, kas īsts. Tvēs to, kas īsts. Amen. Amen. Tad Dievs dod mums pateicis sirds. Amen. Nu ko, lūksim par Latviju. Dzirdāsim himnu. Pateiksimies Dievam par mūsu zemi. Svētīsim. Jā. Celsimies kājās tad un dzirdāsim, pateiksimies par Latviju. Dievs svētī ko es par šo valsts, kurā mēs kviens dzīvojam, un es tā tev pasakos un lūdzu, lai ik vienu dienu tiešām, ko mēs šeit pavadam, ir tevis vadīt, tēvs, un lai tiešām mēs būtu kā tā gaisma, kas iet pa šīm ielām, tēvs, un lai mūsu sirdis izstaro šo gaismu, nevis tikai mūsu vārdi, tēvs, ko mēs sakam, bet lai tiešām mūsu sirdis runā, tēvs. Es tev pasakos arī par visiem cilvēkiem, kas mums ir apkārt, varbūt nepazīst tevis tiešām lūdzu, lai tu vēl šos cilvēkus pie sevis caur mums, tēvs, es tev lūdzu, lai mēs nevienā mirklī nebaidītos pateikt to patiesību, tēvs, lai tiešām tu vari mūsu lietot, tēvs. Es tev pasakos arī par šo pasākumu, kas nākošanai ir ar Awakening. Es tev tiešām lūdzu, lai arī tur tu darbotos, tēvs, un vēl vairāk cilvēkus vilktu pie sevis, tēvs, un lai tiešām tavs spēks varens parādītos, tēvs, šajā visā, tēvs. Es tev pasakos, Jēzus vārdā. Amen. Amen. Nu ko, slaudi.